Sākumā, kad taisīju to piekabu, tāpat jau mēģināju uzzināt, kas turēs, kas neturēs. Teica, ka tiltu lūzīšot kā kāļi, 157. zila tiltu neturēšot. Nu, redz, ka tur. Prasa dati, ka oriģinālā zila 157 tur. Kārbiņa tur. Kārbiņa starp traktoru un piekabu ir no 150. Ātrumkārbas, ass, abas no 150, jā. Viens ir 32 zobu, otrs ir 31 zobu laikam, cik es nemaldos. Nu, atšķirīgs jūgu ārpsts arī MTZ traktoriem, tātad katram traktoram būtu individuāli jāmēra un jātais kārbiņa. Jo esot 3 veidi jūgu ārpsts. Un te ir purus, it kā pamats te nav, viņš pa zariem principā pārvietojās. Tātad, ko jau es teicu, tiltā aizmugurē ir pastiprināts skrūvs viducī. Stingrās jāliek jāpērk melnās skrūvs, jo viducī plēš vaļā. Ar laiku oriģinālās skrūvs tur vēl savurbu caurumus saliek papildus. Loģiski atsper lāgas izmet ārā, iemetināju kārtīgs dzelužs, lai nu atsperēs nešūpājās. Un tad var mežā krauties iekšā bez atbalsta kājām, ārā pie krautnes tikai. Nolaiž atbalstu kājas. Rāmas tur. Nav nekādas problēmas lielās. Un te jau arī belci nopakojas, jāsaka, ceļa. Visu ar zariem. Baļķi apakšā papīreni un zari virsū. Viņš šiek savādāk pat tukšā divreiz knapareiz izbraukti. Nu, un tur vēl stāv zemē koki. Pat viņam nav lāga skaidrs, kā viņš no turien dabūt ārā. Vasara it kā bija sausa, bet no ar izvešana ir grūtības. Iekab redz, ka stumi traktoru, līkumos tas ir, nu ja dīsteli nesagriežu, tad tas ir normāli. Te ir veca ceļvieta. Te nav nekādas grūtības viņam. Nu, kaut kā tā. Ņemat tik veču būvējat. Nekā traģiski tur nav.